Labdien, visiem! Šodien mums ir tāds speciāls izlaidums, ja? Un ja mums ir ciemos Linda Krūmiņa. Un varbūt šo video skatīsies arī nešahisti, jo visi šahisti zina, kas ir Linda Krūmiņa. Bet kā tu teiktu tiem, kas nav šahisti, kas ir Linda Krūmiņa? Linda Krūmiņa? Tā, es esmu šahiste, jā, kas spēlē šahu savā brīvajā laikā. Tas ir mans hobijs. Brīvā laika gan nav daudz, bet es pat pamanījos pirms dažiem gadiem kļūt par Latvijas čempioni, tikt Latvijas izlasē, tā kā, tā ir mans sirds lieta, un gribētos gan vairāk nodarboties ar šaku, bet, tomēr ir arī citas lietas, kas ir jādara ikdienā. Klausies, ko nozīmē tikt Latvijas izlasē? ir tā, ka mums Latvijā sieviešu šaks ir, kā lai pasaka, mums šahistes nav tik daudz. jaunās meitenes vēl aug, vēl ļoti labi cīnās, bet pašlaik vēl nav tādā līmenī, lai varētu spēlēt izlasē. Man nespēlējot 10 gadus, bija tāda neliela pauzīte, atgriežoties šaha dzīvē, tomēr tas izdevās. Latvijā, es nezinu, varbūt kāda cita sporta veida ir populārāk, bet pašlaik. Nav cita populārāk. Tas ir viens vēl populārākajiem. Tas ir labi, bet ļoti gribētos, lai vairāk jaunieši pievēršas inteliģentiem sporta veidam. Tad ķersimies, noskaidrojām par tevi un vēsturi. Tagad ir tie veids vēstures sastāvdaļa ietā. Jā. Drīzāk tā var teikt, jā. Šodien ir 11. jūlijas, to es tā pasaku, ja, tiem, kas skatīsies video, nezinu, kad, ja. Bet kas rīt notiks, kā tev liekas, Rundāles pilī? Rundāles pilī notiks, es tā iztēlojos, tas varētu būt kaut kas ļoti skaists. Ka dzīvi cilvēki spēlēs šahu, cilvēki pārvietosies par šahu laukumu, nevis šaha figūras. Tur būs interesanti, man liekas, tas, ka būs tie zirgi, arī kā īsti zirgi, zirgi. Un bieži saka, tur bērni vai kaut kādi citi saka, spēlētāji saka, ka zirgs tāda neprognozējama figūra, kad iet runa par spēli. Un es domāju, rīt mēs redzēsim, kāpēc tas tā ir. Jo zirgs ir Un īpaši blicā zirgi neprognozējumi. Rīt mēs paskatīsimies, kā uzvedās īsti zirgs uz īsti šaka laukumu. Tas būs interesanti. Tā bija doma, ka, lai uzveicinātu, šakā, vismaz Eiropā, Rietuma Eiropā, tas šakas ir vainu zilonis. Ne? Tad būtu jāaicina ziloņi, kas ir tā kā austrumu šakā. Vēl blakus zirgiem ziloņus, tas būtu ļoti labi. O otrs variants ir bīskaps. Mums daudz ir bīskapi. Pujāts kardināls, tur Zbiņevs, Stankēvičs. Viņus varēja vēl. Varbūt viņi arī būs. Tos vieglāk varētu. Tā kā... bet ziloņus... Varbūt. Man liekas, ka tas pārāk sarežģīti. Jā, savukārt karaļus tur viss pārējo, tas, man liekas, tur viegli ir, jā. Ok. Karaļu dāmas, jā, ir daudz. Klausies, tad pirms mēs ejam pie tās partijas, vēl tāds jautājums, rītdien tur arī Skutels komentēs, to spēlu, tā kā. Un, viņš ir, tā kā, skaitās, tā kā, kobiķis, un tas, laikam, būšot, tā kā, jautrais pasākums. Kā, man liekas, kas ir smieklīgs vispār šaha? Ir kaut kas smieklīgs šaha? Paši šahisti. Jā, man atālīgi, jā. Tie notriekas. Un tad mēs nonākam pie tā, ka cik es saprotu, to nevar zināt, jo tur viss var bainīties pasākumā, tad tu spēlēsi partiju arī ar Zigurdu Lanku. Jā. Kas ir Zigurds? Mēs... Jā, un ko jūs? Zigurds Lanka. Jā. Zigurds Lanka ir viens no labākajiem treneriem, manuprāt.
Eiropā? Mm-hmm. Es nezinu, vai pasaulē var jau būt, bet viņam noteikti tā var teikt, viņam ir ļoti daudz spēcīgu audzēkņu, un šad tad arī es pie viņa konsultējos. Tā kā varētu teikt, es arī esmu viņa audzēkņa. Ko tu prasi Zigurdam? Nu, piemēram, nu, tie, kas nav iesveitīti šakā, piezvan viņam tādu sarunu aptuveni. Pēdējo reizi, kad mēs tikāmies, kad mēs runājām konsultācijas, es teicu, man nav ko spēlēt ar melniem, ko darīt. tad viņš man ieteica, mēs laikam skatījāmies karokām aizsardzību. Okay. Nu, tas bija pēdējo reizi. Citu tu vēl nepateici, tā kā Zigurds arī Latvijas čempions ir, jā, tā kā arī. Jā. Arī divi Latvijas čempioni cīnīsies. Jā, tikai viņš, starp citu, viņš ir 20. Gada. Teikt īstenībā, ka rītdien, nu tā, pa jokam, jo tas viss būs tāds vairāk ka joks, kamēr vēl no noticis Latvijas čempionāts, nu nākamais, jā, tad tu varētu ar Zigurdu, nu tas varētu būt tāds absolūtais čempionāts. Nu, kurš vinnēs to partiju, tas ir īstais. Tā kā, tas ir īstais, bet es pareizi saprotu, mēs spēlēsim dzaisčes. Nu, jūs jau kaut ko tur jāspēlēs, ja tādu interesantu, jā. Ar metamiem kauliņiem, ja? Jā, kaut ko tā. Tā, un tagad līdzīgi, kā Linda pēc 10 gadu pārtraukuma atgriezās šakā, vakardien, burtiski pēc arī pēc ilga pārtraukuma, šakā atgriezās tāds cilvēks kā Garīgs Pārvs. Un tad viņš uzspēlēja partiju vienu, kur mēs nedrīkstam neprādīt, jo, nu, kā jau saka, bet, man liekas, visi pasauli jau redzēs šo partiju. Nu, jā, tad mēs parādīsim tiem, kas, nezinu, tipulētiešiem, kas nav redzējuši. Tā kā, ja? Tā, ok. Tā, un kas mums te spēlē? Ar Baltajiem mums spēlē tāds cilvēks kā Mamigjāros Šahriers, kurš starp citu pirms diviem, jā, vai trim jau cik gadiem vinnēja Rīgas to turnīru lielo. Jā. Jā, ir tāds cilvēks, kuram treneris, jā, kuram treneris ir viens, un kuram treneris ir tētis, tas ir tā, baigi labi, jā. Un pretī mums ir kas pāros gadīs, kas tas tāds ir? Man liekas, ka pat visi nešahisti zina, kas ir Garīgs Kasparovs. Man liekas, ka tur nevajag komentārus. Jā, nu mana sieva, kura pirms mēs tā kā iepazināmies, zināja tikai divus šahistus, tikai divus, Kasparov un Karpov. Pie tam viņa domāja, ka tas ir viens un tas pats. Tā kā Kasparovs, Karpovs, tad tas Karpovs. Nu jā, zin, tā kā caur svītriņu tur, tā kā, kas pāris svītriņu Karpovs, nu, kad sieviete apratās, dažreiz paņem to svītriņu klāt, jā, vīru uzvāku, tad līdzīgi, kas pāris Karpovs. Nu, viņi jau te vienbrīd visu laiku cīnījās, nepārtraukti cīnījās par pasaules čempionu titulu. Bet tā blakne, jā, bet pastīsimies partiju, tāpēc, kā mēs negribam mocīt cilvēkus ar garām partijām, un pastīsimies skaistu miniatūru. Jā. D4, jā, tāds gājiens. Kāds, jā, Mamendjārovs, cik es redzēju viņu partijas, man liekas, viņš pārstrāv spēlē D4, viņš ir īsti speciālists. Ar Baltiem tieši spēlē D4 dažādas variantas. Viņš spēlē diezgan agresīvi. Ko nozīmē spēlēt agresīvi šahā? Nu, tie, kas atkal Viņš, Mamendjārovs, nav pozicionālā stila spēlētājs, kā, piemēram, Karpovs. Viņš uzreiz mēģina uzbrukt, uzbrukumu izveidot, nu, viņš spēlē, jā, diezgan aktīvi. Manuprāt, diezgan, nu, es nezinu, tajā līmenī, kurā viņš spēlē, nu, viņš pat mēģina blefot, manuprāt. nu, viņa, tas ir viņa stils, un... Ok. Labi. Nu, te mēs redzam, protams, dāmas gambītu, jo Kasparovs bija arī konsultants tam seriālam, ja? Tā kā, varbūt tas ietekmē arī to kaut kādā ziņā viņa partija, tā, nosita. Es ietu bami ģārovs, kā tu liekas? Jā, parasti spēlē drusē 3, E3, jā, tas ir, ir tāds variants. Epis. Un te kaut kas, te bija kaut kādi brīnumi jau sākās, jā? Zirgs F3, tā kā. Normāls gājiens, ko tu saki?
Zirgs ir trīs, nu, kurš vien, kāpēc ne? Attīstam nu, bet es nesitu, kā tev liek, tad visi teiks, reku bandinieks, kāpēc nesitu? To tāpat nostīs, mazliet vēlāk. Tāpat nostīs. Nav jāgas teikties. Tāpat nostīs. Nu, reku, kāds karājošais bandinieks. Vēlreiz nositiem. Tā. Ļoti interesanti, jā, kad kas pārējus ir izdarījis visus gājienus tikai vienīgi ar bandiniekiem. Jā. Kāda tas... laika kontrola šeit bija? Pagad tas ir blicis, 5 plus 3, ja tev. Jā, bliciņš, jā. Tā, jā. Nosiet lainu. Tagad, ko mēs dabūtam to, ka baltajiem ir divas figūras, melnējiem neviena, jā. Jā. Bandinieks visticamāk nomirs kaut kad nākotnē. Interesanti, jā. Zirgs ap seši. Jā, un te. Un tad bija pēdējais gājiens. Dāmbē 3. Nē, vēl bija divi gājieni. Dāmbē 3. Vēl bija dāmbē 7. Tagad, ja? Nu, to, man liekas, visās mācību grāmatās raksta, ja, tā kā uz F7 uzbrūciet, un viss būs, ja. Man ir ģērums tā arī paiet. Ja, tieši tā. Es, tā arī iesācēja parasti, ka savu principu spēlē vēl zirgs G5. Viņiem jā. Patīk ir. Jā, zirgs G5 punkts gājiet. Tā tad uzbrūk F7 punktam, jā. Un nākamais gājiet gan ir interesants, vai ne? Tas ir priekšpēdējais partijā. Nu kā, uzbruku uz F7 divas reizes pareizi. Nu tātad viens, divi uzbruk. Viens, divi. Un tu viens figūra aizsargā. Nu, ko darīt? Bijušajā tikai pasaules. Viena. Vēlreiz. Jāsargā ar vēl vienu. Tad, teiksim, man viņa āra uz rokādu un garīts, kas pārā uz padevās. Kāpēc viņš padevās? Jo rokāda ir šausmīgs pēcīgs gājiens. Jā, principā, ja jūs uztaisīt rokādu, tad pretinieku patījās rokādā. Jā, nu, es nezinu, ļoti, tiešām ļoti grūti komentēt šo partiju. Es pieņemu garīs, kas pārāvs varbūt bija domās kaut kur citur. Te ir ļoti slikti, un tu nevar, melnie nevar turpināt attīstību, jā. Lai tas uz F8 netiek ārā, rokādu nevar uztaisīt, jā. Uz B7 karājas, un E līnija, ja attaisam, tad viss, tad turns E1 nāk, un, un nevar palikt arī bez dānas. Tā kā, jā. Ļoti tu arī varēsi vidēt 37 gājienus. Starp citu, jā, nu gadās, visiem gadās, bet un man arī tā ir bijis, jā, ka tiešām jau pēc pieciem gājieniem viss slikt. Paldies tev par mazo interviju, ko šahisti droši vien novērtēs, pārējie varbūt arī novērtēs, tā kā cilvēki, bet tie, ka mēs tad runāls pilī.